Cilvēki arvien vairāk rūpējas par savu veselību. Veselības uzlabošanai strauji attīstās dziedniecības iestādes, kurās darbojas ārsti sadarbībā ar ciedinātājiem. Cilvēki ir pilnībā izciedināti, ir veseli, ķermeņi atjaunojas, ir jauni un skaisti jebkurā vecumā. Dzimst mīlestībā jauni bērni, kuru ķermeņi ir pilnībā veseli. Veselība ir pašsaprotama, tā ir visiem. Katrs to uztver un uzlabo ar uzturu, fiziskām aktivitātēm, ar savu pozitīvo noskaņojumu, prieku un laimību. Mīlestība, mīļums ir ikdienas stāvoklis. Tiek izprasts un novērtēts fiziskais ķermenis, attīstās tās spējas un radītas jaunas iespējas, atklāti jauni līmeņi. Jau esošie speciālisti un zinātāji jāiedarbina par atslēgām uz veselu cilvēku esību. Mums pārējiem jābūt ieinteresētiem, uzzināt un pielietot zināšanas mūsu dzīvēs. Un atkal sadarbība. Iespējams, ka šiem speciālistiem jālasa īsas lekcijas pirms tam, dodot tematus izvēlei. Veselību var atgūt ar māmuļas dabas un savas gribas spēka palīdzību. Tikai pastaigājot pa kādu mežu vai ziedošu pļavu vasarā, vai vienkārši izejot pastaigā dabā, jau uzlabojas gan garstāvoklis, gan veselība. Mēs esam veseli, fiziski, garīgi, jo dzīves priekā un mīlestībā starp mūsu sirdīs. Mēs vienkārši esam veseli. Mūsu enerģētika ir dievišķi tīra, un visas ķermeņa sistēmas darbojas perfekti. Ja nu tomēr gadās izaicināt savu ķermeņa limitus, tad palīdzēs dziednieki ar smalku redzi un diagnosticēšanas spējām. Bojātās šūnas orgāni tiek atjaunoti ar jaunā laikmeta tehnoloģijām. Vēseles traumas tiek dziedētas ar pieskārienu skaņu un mīlestību, un tas strādā acīm redzami. Cilvēki pilnībā apzinās savas fiziskā un smalko ķermeņa uzbūvi. Cilvēkam ir pieejami viedi ārsti, kuri norāda uz problēmu sakni viļņa līmenī. Cilvēki ļoti daudz dara profilaktiski. Skrien, peld, vingro, dejo, jāj ar zirgiem. Cilvēki zina, ka ēdiens ir zāles, tāpēc ievēro individualitātes ēšanas režīmu. Komandu spēles arī uzlabo veselību. Cilvēki veido draudzības saites un spēlē komandu spēles. Cilvēki uztur veselu miesu, prātu, dvēseli. Profilaktiski brauc retrītos kalnos. Cilvēki dzīvo ģimenēs un dzimtās. Tiem ir kvalitatīvs seks, kas uzlabo sirds veselību. Cilvēki jūt, ka aug vitalitātē, pildot savus dvēseles, zemes un kosmiskos uzdevumus. Cilvēki ārstē viens otru, uzliekot rokas, iekopē viens otram pieredzi, kā ir būt veselam. Savos dievišķajos dārzos mēs audzējam dzīvus, satviskus augus. Miesa dod signālus pārtikas uzņemšanai, un tas notiek harmoniski. Mēs daudz laika pavadām dabā, staigājot, peldoties, saplūstot ar visām stihijām, harmonizējot savu miesu, garu. Uzturam visu dievišķā pilnībā un kārtībā. Bija laiks, kad cilvēce pārtika no augļiem, sulām, tad pārgāja uz saules enerģiju, pratam apēdot kādu odziņu. Šobrīd tā ir absolūtas prānas enerģija, jeb ēters. Dievišķā veselība ir, jo harmoniski
ķermenī no centrālās saules, visaugstākā kosmiskā radītāja, ieplūst dzīvās gaismas, beznosacījuma mīlestības enerģijas, kuras uztur perfektu veselību. Jaunajā laikmetā dievišķā veselība ir perfekta, jo visi dvēseles, virsdvēseles, monādes, virsmonādes aspekti jau ir atgulti, izdziedināti un ievibrēti absolūtās gaismas un beznosacījuma mīlestības vibrācijās. Dievišķā veselība ir visiem saprotama. Visu domas, darbi un rīcība ir tikai un vienīgi saskaņā ar dzīvo gaismu, beznosacījuma mīlestību un absolūto patiesību. Dievišķā veselība ir katram, un katrs par to rūpējas. Visi ir laimīgi.